Svēto rakstu lasījums ir no pravieša Jesajas grāmatas 29. Nodaļas. Vēl tikai mirklis, un Lebanons kļūs par auglīgu dārzu, un auglīgu dārzu turēs par mežu. Tajā dienā kurlie dzirdēs grāmatas vārdus, no miglas un tumsas raudzīsies aklo acis. Nelaimīgie priekā piepulcēsies kungam, un nabaga ļaudis līksmos par Izraēla svēto. Varmākis būs prom, vairs nebūs izsmējēju, iznīdēti būs visi, kas dara netaisnību, kas cilvēku apgrēcina ar vārdiem, kas uzglūn vārtos tiem, kas spriež tiesu, un ar niekiem novērš taisno. Tādēļ kungs, kas izpirka Abrahāmu, tā saka Jēkaba namam, tagad Jēkabs vairs nebūs kaunā, nu viņa vaigs vairs nenobālēs. Kad viņš un viņa pēcnācēji ieraudzīs manu roku darbus pie sevis, tie svētīs manu vārdu, tie svētīs Jēkaba svēto un bīsies Izraēla Dievu. Tad maldu gari zināsies saprašanu un kurnētāji pieņems mācību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Es atceros, kā savulaik manās rokās nonāca tāda pabieza grāmata, kuru es biju nopircis kādā no grāmatu antikvariātiem. Tā bija pirmskara Latvijā izdots kāda adventistu teologa darbs. Un šī grāmata mani piesaistīja ar ļoti intriģējošu, manuprāt, nosaukumu. Pasaules problēmu atrisinājums. Nu, grāmatas saturs saistījās ar mēģinājumiem atšifrēt dažādas vecās derības pravietojumus un apsolījumus, saprast, kā tie piepildās mūsu laikmetā vai piepildīsies. Bet lai nu paliek saturs, šajā gadījumā es vienmēr atceros šo nosaukumu un to milzīgo pretenziju mērogu. Pasaules problēmu atrisinājums. Nu, beidzot. Visiem taču ir zināms, cik daudz pasaulē ir problēmu, gan vecu, gan jaunu. Beidzot ir viena grāmata, viens darbs, kas tev pastāstīs ceļu, kā šīs problēmas atrisināt. Pie tam ievērojiet nevis risināt vai kaut kā atvieglot, bet atrisināt. Pilnīgi un līdz galam. Grāmata bija bieza. Tas viesa tādu papildus uzticību, jo ir jau skaidrs, ka tādus ātrus un vieglus risinājumus mēs šeit nevarēsim dabūt. Bet to visu es jums pieminu tikai vieniem asli dēļ. Proti ne tikai grāmata ar nosaukumu pasaules problēma atrisinājums, bet arī droši vien daudzi vecās derības pravietojumi mūs var pārsteigt ar to milzīgo mērogu un pretenziju līmeni, ar kādu tie nāk pie mums. Nu, lūk, pirms mirkļa mēs dzirdējām vārdus no Jesajas grāmatas, kā pravietis aprakst savas tautas nākotni. Vēl tikai mirklis, viņš saka. Un starp citu ņemiet vērā, ka teksts ir tapis pirms aptuveni 2500 gadu. Vēl tikai mirklis. Un, kā mēs lasam, nelaimīgie priekā pulcēsies pie kunga un nabaga ļaudis līksmos par Izraēla svēto, jo visi varmākis būs prom, vairs nebūs izsmējēju, iznīdēti būs visi, kas dara netaisnību. Visi. Visi varmākis būs prom, neviena izsmējēja, neviena, kas otru cilvēku gribētu pazemot. Nepaliks neviens, kas dara netaisnību. Nu, beidzot, viss būs kārtībā. Vēl mirklis, un viss būs kārtībā. Ko mums ar šādiem tekstiem iesākt? Vai tās nav tādas klasiskas utopijas, tādas sapņu pils un cilvēku iedomas, kam nav nekāda sakara ar realitāti un īsto dzīvi? Pagājis ir krietni vien ilgāks laiks par mirkli, vai ne? Bet pasaules problēmas pretēji tam nosaukumam vēl ar vienu nav atrisināt. Vēl vairāk, ja mēs spriežam pēc ziņām un cilvēku noskaņojumu,
tās pat turpina pieaugt un pieņemties spēkā. Bēgļu jautājums, ieroču zvadzināšana tepat aiz robežas, ekonomiskas problēmas, bezdarbs, nāvējošas slimības, korupcija, vienaldzība, katastrofas, klimata pārmaiņas, ētiskas dilemmas. Nu, ko vēl mums vajag nosaukt, lai mēs saprastu, ka pasaulē problēma netrūkst? Bet nu labi, mēs vēl varētu sacīt, nu vecās derības pravietojumi vispār ir tāda interesanta un savāda tēma, jo tajos bieži sajaucas kopā tāda tūlītēja vēsturiska īstenība ar tiešām tādām lielām nākotnes cerībām, un mums ir grūti tur precīzi noskaidrot, ko katrs no praviešiem konkrētajā gadījumā ar to visu domāja. To varētu vēl kaut kā atstāt. Bet redziet, jautājums jau ir arī par mums, par Kristus sekotājiem. Nu, kā mēs varam atbildēt uz jautājumu, kad, piemēram, kāds cilvēks mums jautātu, nu, kāpēc tad tas tā ir, ka baznīca pastāv jau 2000 gadus un Kristus evaņģēlijs tiek sludināts, bet pasaule vēl arvien nav kļuvusi pilnīga. Tā nav kļuvusi par Dievu valstības iemiesojumu. Kāpēc Kristus vēstī vēl arvien nav izdevies nonākt pie šī pasaules problēma atrisinājuma? Un ja kāds mums sacīs, ka risinājums ir vēl priekšā, tad, protams, tūdaļ nākamais jautājums ir, nu cik tad ilgi? Cik ilgi vēl mums būs uz to jāgaida. Un redziet, tieši pie šīs tēmas, es uzskatu, ir labi mums šovakar mazliet apstāties un mēģināt saprast, kas te patiesībā notiek un kāpēc. Jo redziet, Jēzus tiešām mācīja saviem apustuļiem, tuvākajiem mācekļiem, ka viņi ir izredzēti piedzīvot Dievu valstības tuvumu jau savas dzīves laikā. Evaņģēlijos ir vairākas tādas vietas. Viena no spilgtākajām ir tā, kur Jēzus kā tā vietā saka, šī paudze nezudīs, iekams nebūs nākusi Dievu valstība. Diezgan paradoksāli vārdi, it īpaši, ja mēs tos lasam daudzas paudzes vēlāk. Kā tad tā? Šī paudze nezudīs. Apustuļi taču, kā mēs saprotam, visi ir miruši. Bet Dievu valstība un pasaules problēma atrisinājums vēl nav atnācis. Kā mums to saprast? Varbūt tā ir liecība, ka Jēzus kļūdījās, ka viņš pārāk optimistiski gaidīja uz Dieva iejaukšanos tuvākajā laikā, bet tas tā nenotika. Bet tomēr būsim uzmanīgi, jo Dievu valstība ir viens svarīgs un plašs jēdziens, kuram ir divas puses, ja tādrīkst sacīt. Un atsevišķās rakstu vietās tiek uzsvērts attiecīgi viens vai otrs aspekts. Un tieši tas rada zināmu sajukumu mūsu centienos visu tā sakārtot vienā skaidrā ainā. Jo no vienas puses tā ir pilnīga taisnība, ka Bībele ar Dievu valstību saprot kaut ko objektīvu, no individuālā cilvēka pietiekami neatkarīgu. Ar šo vārdu Bībele apzīmē to, ka šī pasaule, kuru Dievs ir radījis, kaut arī šobrīd tā vēl ar vienu nav pilnīga un nav pabeigta, Dieva priekšā ir ļoti vērtīga. Un, ja mēs gribam kaut kā izteikt to nākotni, kurai Dievs šo pasauli virza pretī, tad mēs runājam par Dievu valstību. Dievu valstība nav kāda paralēlā pasaule, kur cilvēki nokļūst pēc nāves, ja viņi ir labi uzvedušies. Bet drīzāk Dieva valstība ir definējama kā pārveidot un pārradīt šī esošā pasaule. Dieva valstība ir šīs pasaules jēga un būtība. Un tā parādās tur, kur ir mīlestības pilnas attiecības. Cilvēku starpā. Cilvēku starpā un visas radības starpā. Citiem vārdiem sakot, jā, no vienas puses Dieva klātbūtne ir kaut kas pietiekami taustāms. Un kristietība atšķirībā no daudzām citām reliģijām, kuras ar tādu vieglu roku saka, ka visa šī pasaule ir dievišķa, ir vienmēr sacījusi, nē, daudz, kas šajā pasaulē nenotiek tā, kā Dievs to gribētu. Vēl mēs nemaz neredzam šo Dieva klātbūtni vienmēr un visur. Tikai reizēm, tikai atsevišķās vietās mēs to šobrīd piedzīvojam.
Visur tur, kur mēs piedzīvojam un saņemam mīlestību, mēs esam sastapušies ar Dievu valstību. Un šī valstība ir kaut kas ļoti konkrēts un taustāms un reiz tā piepildīs visu šo esību. Bet no otras puses, tā ir pilnīga patiesība, ka Jēzus nemitīgi mācīja, ka Dieva valstība nenāk ārīgi redzamā veidā, bet tā, kā viņš saka, ir jūsos. Dieva valstība ir mūsos. Dieva valstības otrs aspekts tātad ir šis subjektīvais, iekšējais, ja tā drīkst sacīt. Un šajā gadījumā runa ir par kādu procesu pašā cilvēkā, kas ir samērā pat neatkarīgs no tā laikmeta sociāliem un citiem ārējiem apstākļiem ap cilvēku. Un starp citu šo lietu nereti ignorē tie, kas Dievu valstību vienmēr gribētu redzēt tikai tā, kā tādu objektīvu realitāti. Un tad jūs saprotat, mēs nonākam līdz tiem paradoksālajiem kristietības skaidrojumiem, kur Dieva valstība ir kā tāda liela banketa zāle, tur kaut kur debesīs. Un mums vienīgais jautājums ir, kā tikt tur iekšā. Tur ir acīm redzot tāda diezgan spēcīga apsardze, kas nelaiž kuru katru cauri, bet ja mums ir īstie pieejas kodi, ja mēs varam pierādīt, ka mēs esam savējie, mēs varam tur iekļūt. Un tad mēs to mīlestu nepalaidīsim garām un visas tās kūkas un ēdienu un dzērienu. Tas mums sagādās prieku. Redziet, ja mēs tā skatāmies uz lietām, tad mēs, protams, aizmirstam, ka šis mielasts ir nesaraujam saistīts ar pašā cilvēkā notiekošo. Paliekot vecajā domāšanā, vecajā attiecību modelī ar Dievu un ar citiem, tu Dievu valstībā nevar iekļūt. Tas nav iespējams, draugi, ka tu ieeji šajā banketā vienkārši kaut kā nebūt. Jo iekļūt Dieva valstībā nozīmē nonākt pie pārmaiņām savā attieksmē pret Dievu, pret citiem cilvēkiem, pret sevi pašu un pret visu realitāti. Tieši tāpēc, piemēram, Dieva valstība netiek raksturota kā ārēju sasniegumu, bet drīzāk cilvēka ticības rezultāts. Tātad tu nevar to nopelnīt, tu nevar izdarīt kaut ko tādu, lai tu vienkārši tiktu banketā. Tev ir jābūt gatavam svinēt kopā ar citiem. Jūs jūtat atšķirību. Nevis iekļūt kaut kur, tur vēl ar vienu būdamam pilnam ar naidu, bet būt gatavam svinēt šo mielastu. Tad, un tikai tad tas var sākties. Ja tu sāc uzticēties Dievam un citiem, mainās tavas attiecības, mainās tava dzīves pamatizjūta un jā, tu vari savu dzīvi sākt svinēt. Un lūk, ja mēs skatāmies uz Dievu valstību kā uz šādu iekšēju procesu un mēģinām saprast, ko īsti tad mēs ar to savukārt saprotam, tad viena no labākajām atbildēm, kas ietver daudzus citus aspektus, ir sacīt, ka Dievu valstība, par kuru Jēzus tik daudz runā, ja mēs to attiecinam uz cilvēku, tā cilvēkā atklājas kā mūsu briedums. Mūsu briedums attiecībās ar Dievu, citiem un sevi pašu. Un šis vārds briedums man liekas ļoti trāpīgs un mīļš, tāpēc, ka tas mums palīdz izvairīties no dažiem pārpratumiem. Briedums nenozīmē perfekciju, ideālu, rīcību vai kaut kādas tamlīdzīgas neiespējamas lietas. Nobriedis cilvēks nebūt nav tāds, kuram nav neviena tumša pleķīša. Bet briedums kā reizi nozīmē realistisku skatījumu uz sevi un pasauli. Un tad rīcību, kas izriet no šī realistiskā skatījuma, no dotajiem apstākļiem, kur mēs ar tiem rēķinamies un cenšamies sasniegt labāko iespējamo mērķi pie tiem nosacījumiem, kas mums ir doti. Vēlreiz pasvītošu, briedums nav perfekcija. Drīzāk briedums ir rēķināšanās ar to, ka es esmu nepilnīgs un piedodiet arī palikšu tāds līdz savu mūža galam. Briedums nozīmē spēt rēķināties ar šo faktu. Dzīvot nepilnīgos apstākļos, nepilnīgu un kļūdainu cilvēku vidū, kā nepilnīgam un kļūdainam cilvēkam. Dzīvot sadzīvojot ar šīm savām un citu kļūdām un, protams, iespēju robežās tās risinot.
Briedums nenozīmē tās utopijas, ka tūlīt viss būs kārtībā, es saņemšos un kļūšu perfekts, un tie citi arī. Bet briedums arī nenozīmē, ka tu tagad padodies ļaunumu priekšā un saki, es neko nevaru izdarīt, un viss ir tā, kā ir. Briedums ir līdzsvarotība un stabilitāte. Tas ir tas brīdis, kad cilvēks ir iekšēji izlīdzis ar Dievu. Viņš ir pieņēmis savu lomu, ja tā drīkst teica, šajā pasaulē atradis savu vietu. Līdz ar to atradis iekšēji mieru, un tieši tāpēc ir spējīgs doties tālāk. Un dzīvot šajā reālajā, nevis tikai savā iedomu pasaulē. Un tad atļaujiet man šīs lietas tagad visu salikt kopā. Tātad Bībele nemitīgi mums saka, ka Dieva valstība ir kaut kas ļoti tuvu. Tas ir kaut kas tepat. Bet vienlaikus tas vēl nav sasniegts. Katrā laikmetā un paudzē svēto rakstu vēsts turpina uzturēt mūsošo cerību un ticību, ka Dieva valstība ir sasniedzama, vēl tikai mirklis, jau šīs paudzes laikā. Bet vienlaiks mums turpat līdzās tiek sacīts, ka Dieva valstība vēl tikai nāk un ka viņa vēl tikai izpaudīsies. Un ir jautājums, kāpēc? Kāpēc Bībele saka drīz? Un tai pašā laikā paiet tūkstošiem gadu un šķiet nekas nemainās. Un ja jūs domājat līdzi, jūs jau zināt, ka atbildi samērā pašsaprotam. Tam iemesls ir glauži vienkāršs. Proti tas ir tāpēc, ka cilvēka iekšējā brieduma ceļš ir katrai paaudzei un katram cilvēkam jāiziet pašam. Tas, ka laikmetos pirms mums ir bijuši cilvēki, kas ir kādā mieklī spējuši tikt galā ar savu egoismu, ka viņi ir pārspējuši savas kaislības un savus maldus un patiešām spējuši arī šajā pasaulē izveidot kaut ko paliekošu. Tas, ka viņi ir atklājuši Dievu valstību sevī un pēc tam to parādījuši arī ārpus sevis, sabiedrībā, kultūrā, domāšanas veidā, tas viss ir ļoti labi. Bet tas, diemžēl, nenozīmē, ka mums mūsu nobriešanas ceļš būtu īpaši vieglāks vai ātrāks tā rezultātā. Neviens nevar nobriest mūsu vietā. Un tas, ka citiem ir kaut kas izdevies, diemžēl, nenozīmē, ka mēs esam spējīgi darīt to pašu. Tiesa, no vienas puses jau vajadzētu tā būt, ka mums mūsu nobriešanas ceļš ir vieglāks un ātrāks. Iepriekšējo paaudžu gudrība, viņu sasniegumi, tik daudz labus avotus mēs varam lasīt, tik daudz augļus mēs varam baudīt, mūsu dzīve ir daudz vieglāka, nekā tā varbūt kādreiz bija. Bet jautājums jau ir, vai mēs no šīs gudrības patiešām mācamies? Un vai nav tā, ka kādreiz mūsu dzīves ērtības varbūt mat traucē mums sasniegt briedumu, jo mudina mūs uz tādu dabisku laiskumu garīgās lietās. Kaut kā viss jau tā pat pats no sevis notiek. Tur, kur cilvēki ir piedzīvojuši karu un izgājuši tam cauri, tur šīs paaudzes bieži vien sasniedz ļoti daudz, jo viņas ļoti skaidri zina, kas ir tas, ko no kā tās grib par katru cenu izvairīties. Bet tie, kas dzīvo un karu nav redzējuši, tie kādā brīdī sēdēdami pie saviem televizora ekrāniem sāk fantazēt, ka īstenībā varbūt tā nemaz nav tik slikta ideja, ka mēs varētu tā savus principus mēģināt arī ar ieročiem ieviest. Bet tur ir tā problēma, ka tas, ka citi ir bijuši nobrieduši, mums diezgan maz palīdz. Katram cilvēkam ir šis brieduma ceļš jāsāk no pašiem pamatiem. Un te ir arī atbildi. Kāpēc visās paaudzēs 2000 un vēl vairāk gadu garumā vēsts ir absolūti identiski viena un tā pati. Dieva valstība nav iestājusies. Viss nebūt mūsos un ap mums nav kārtībā. Bet ziniet, tā ir pavisam tuvu klāt. Tā ir ļoti tuvu. Tā ir pieejama katram no mums. Tā ir tepat. Un īpaši tas ir sakāms visādos krīzes brīžos, kad mums ir lielas sāpes. Bet
kā reiz mūsu garīgie procesi notiek neticamā ātrumā. Tā ir tepat. Kaut arī var būt. Mēs varētu piekrist, ka ārpusē pasaules attiecības mainās ļoti lēnām. Kāpēc? Nu, tieši tāpēc, ka lielāko daļu sava mūža cilvēks pavada un, piedodiet, arī kādreiz izšķiež, kamēr viņš vispār nonāk līdz tai skaidrībai un apziņai, ko Dieva valstība nozīmē un, kāpēc man būtu svarīgi to savā dzīvē redzēt. Redziet, ir viena lieta baudīt debesu valstības augļus. Nu, paņem to kūku, ko kāds ir uzcepis. Pavisam cita lieta ir spēt pašam to uzcept un nepiededzināt. Un tāpēc paiet pietiekami ilgs laiks, kamēr mēs vispār saprotam, kas mēs esam. Un tad dzīves parasti otrajā pusē, nu tad mēs sākam mēģināt saprast, ko ar to visu darīt. Un, vēl vēlāk mēs sākam domāt, nu ko tad mēs varētu atstāt aiz sevis. Bieži vien mūsu bērni jau ir izauguši un daudzas problēmas ir veiksmīgi nodotas viņiem tālāk. Un tikai vēlāk mēs saprotam, ajajai, cik ļoti savādāk to visu vajadzēja darīt. Pie tam, ja nākamās paaudzes, kuru dēļ mēs tā pūlamies, nav saņēmušas kādu poti pret lepnību, tad visticamāk viņas uzskatīs sevi par pietiekami gudrām, lai no mūsu kļūdām jau nu nemācītos. Un tā process ir gauss. Daudz gausāks nekā gribētos. Bet tieši apzinoties to, mēs nonākam atpakaļ pie atbildes uz jautājumu, kas tad ir pasaules problēma risinājums, un kā mums saprast šos vārdus, un kā mums nonākt līdz tam, kad, kā rakstīja pravietis, viss būs kārtībā. Un izrādās, ka te runa nekad nav par kādām konkrētām ārējām metodēm un programmām. Jo redziet, lai arī šīs programmas ir ļoti svarīgas, jo tās dod iespēju kaut kam mūsos attīstīties un izpausties. Visas ārējās lietas ir atkarīgas no šī viena kritiskā elementa. No cilvēka, kas šīs programmas īsteno. Un samaitāta sirds, samaitā jebkuru vislabāko programmu, tā apiet jebkuru likumu, tā pilnīgi pretējiem mērķiem izmanto visu to, kas ir labi iecerēts. Jūs to zināt no cilvēku attiecībām. Ka tu vari paust nosodījumu vai izrādīt agresiju otram arī tad, ja tavi vārdi ir vienkārši nevainojami. Jo stāsts jau nav par vārdiem. Stāsts ir par intonācijām un par veidu, kā mēs lietas daram un sakam. Un redziet, tāpēc Bībele saka, ka viss sākas un beidzas ne tik daudz ar šīm ārējām lietām, bet ar šo atsevišķo cilvēku. Ar katru atsevišķu cilvēku. Ar viņa gatavību pielikt pūles, lai ietu grūto izaugsmas ceļu. Pravietis tur uzrunāja sava laikmeta cilvēkus. Viņš viņiem it kā jautāja, jūs droši vien domājat, ka nav iespējams vairs piedzīvot dziedināšanu. Jūs skatāties savu apkārt un jūs redzat tik lielu postu, ka liekas nav iespējams vairs vērst par labu šo ļaunumu, kas draud visu saprīt un visu iznīcināt. Bet es jums saku, tā nav taisnība. Es saku, vēl tikai mirklis, un tas viss izzudīs un pārtaps līdz nepazīšanai. Un jūs jautāsiet, kas tas ir par mirkli? Cik ilgi vēl mums jāgaida? Un es jums atbildēšu, mums nav jāgaida vispār. Mums vispār nemaz nav jāgaida. Un tieši tur ir tā lieta. Tas mirklis, kas visu izšķir, ir brīdis, kad mēs saprotam, ka pasaule un dzīve tajā ir mūsu atbildība. Tā ir mūsu izaugsmas lieta. Jo tas ir tas mirklis, kad piedzimst patiesas cilvēks, kurš nevis iet līdzi visiem, bet kurš ir sācis būt viņš pats. Un tad, kad tas ir noticis kaut pie viena, tas stūdaļ sāk notikt arī pie daudziem citiem. Un skat, viens mirklis. Un Dieva valstība ir ne tikai mūsos, bet arī ap mums, kur mēs visvairāk to droši vien gaidam un gribam ieraudzīt. Jā, tā ir šī vēsts. Nav nepieciešams gaidīt. Nav nepieciešams gaidīt uz to, ka kāds kaut ko izdarīs.
Jo viss sākas ar to brīdi, kad mēs kļūstam tādi, kādus mēs gribam redzēt citus. Ja Dieva gars būs uzvarējis mūsos, viņš uzvarēs arī mūsu paaudzē. Un ja viņš uzvarēs mūsu paaudzē, viņš uzvarēs šajā laikmetā un šajā pasaulē. Jā, tieši šodien, tieši tagad un tieši šeit, kur mēs katrs esam, ar visām savām nepilnībām un zināmo un nezināmo. Tieši šeit, varbūt ar vienu īsu klusu lūkšanu, tur sākas ceļš pretī visas esības pārveidē, visas pasaules problēmu atrisinājumu.